Nu, ko Latvija? Es, netipis jurists, vērsīšos tiesā pret Facebook. Ja tu neesi pārklausījis, un tas arī nav joks, piesako, jo būs ļoti, ļoti interesanti. Lai ērti un efektīvi izmantot savus sociālo tīklu kontus, Facebook un Instagram kontus var apvienot vienā meta akkauntu. Tas ir nepieciešams, lai optimizētu darbības. Un uzsākot savus gaitas sociālos tīklos 2023. gadā, es konstatēju, ka mans konts nezināma iemesla dēļ ir bloķēts. Es esmu jurists un arī advokāts. Manās asinīs ir cīņa par taisnīgumu. Tagad es gribu parādīt ikvienam, kā atrisināt nevis vienkārši kādu parasto problēmu, bet kā piespiest Facebooku novērst savu kļūdu. Pirms es vērsīšos pret Meta tiesā, es mēģināšu šo situāciju atrisināt tomēr miermīlīgi ceļā. Vērsīšos sākumā pie atbalsta dienesta. Lai ar atbalsta dienestu vispār varētu sazināties, ir nepieciešams iegādāties Meta Verified abonementu par gandrīz $20. Pēc tam tiks atverta īpaša atbalsta poga. Nu ko, Meta apstiprināja manu Meta Verified akkauntu, un tagad mums ir iespēja patiešo vērsties atbalsta dienestā. Tūlīt mēs aprakstīsim problēmu un gaidīsim atbildi no Meta atbalsta dienestā. Kā tev liekas, vai lieta galu galā nonāks tiesā? Padalies ar savu viedokli komentāros un noteikti iziesim šo procesu kopā.